Labvakar un esiet sveicināti RTV skatītāji. Pareiz laiks 7 ar ziņām studijā Solvita Stara. Un šovakar skatieties. Varakļāne izcīna savu. Viņa pie Rēzeknes nebūs. Tas nozīmē to, ka šajos novadošajos vēlēšanu apgabalos 5. Jūnijā vēlēšanas nenotiks. Ar viltotiem COVID-19 testiem mēģina nokļūt pāri Latvijas robežai. Šķērsojot Latvijas robežu, jau kopš pagājušā gada rudens ir nepieciešams digitālais apliecinājums jeb COVID pass. Notekūdeņos zinātnieki atklāja pārsteidzošas lietas. Arī tas viens no tematiem šī vakara RTV ziņās. Sabiedrība iegūst to, ka šie lēmumi ir iespējams saulaicīgāk, tie ir brīdinoši. Mēs varam pasargāt savus iedzīvotājus. Varakļānu novada pievienošana Rēzeknes novadam neatbilst Satversmei. Tā šodien atzinusi Satversmes tiesa. Savukārt Inčukalna pagasta iekļaušana Siguldas novadā, kā arī Garkalnes pagasta un Vangažu pilsētas iekļaušana Ropaža novadā, ir atzīta par atbilstošu Satversmei. Attiecībā par Varakļāniem. Satversmes tiesa apkopoja ļoti daudz materiālus. Klausījās komisijas sēžu un saimas sēžu audio materiālus un ieguva ļoti daudz informācijas. Un tas Satversmes tiesai ļāva secināt, ka likumdevējs nav ievērojis reformas mērķi un kritērijus, jo iekļāvis Varakļānu novadu jaunizveidojamā Rēzeknes novadā, kurā nav valsts attīstības plānošanas dokumentos noteikta reģionālās vai nacionālās nozīmes attīstības centra. Tā sadarbība, kas tiek izveidota starp to pilsētu, kas ir vidū un novadu, kas ir apkārt, šobrīd ir risināta trīs jautājumos tikai, kas pilnībā nenosēdz un neapmierina visas vajadzības, lai pašvaldība varētu pilnvērtīgi darboties. Turklāt spriedumā Satversmes tiesa secināja, ka tā pilsēta, kas atrodas centrā, atrodas privileģētā stāvoklī pret to novadu, kas atrodas ap pilsētu šī negadījumā, tātad Varakļānu novada intereses, ir mazāk vienlīdzīgā stāvoklī. Gan saimai, gan centrālajai vēlēšanu komisijai, gan citām atbildīgajām institūcijām ir jārēģē uz Satversmes tiesas spriedumu un jālemj gan par to, kādas būs administratīvās teritorijas, gan par to, kā tiks organizētas vēlēšanas šajās administratīvajās teritorijās. Centrālās vēlēšana komisijas vadītāja Kristīna Bērziņa RTV ziņām atzina. 5. jūnija vēlēšanas šajās pašvaldībās tiks atceltas. Tas nozīmē to, ka šis Satversmes tiesas spriedums ir tāds, kas maina vēlēšanu apgabala robežas. Un tas nozīmē, ka mēs jau šādu scenāriju iespējamo kā vienu bijām izskatījuši, ka tādas varētu būt. Tas nozīmē, ka šajos novados, kur šīs robežas tagad Varakļānu gadījumā tiek mainītas, tas nozīmē, ka no Rēzeknes novada Varakļānu novads ir pievienojams atpakaļ Madonas novadam. Tas nozīmē to, ka šajos novadošajos vēlēšanu apgabalos 5. jūnijā vēlēšanas nenotiks un viņas tiks tātad atceltas. Un saimai būs jāpieņem atsevišķs likums par to, kurā tad būs arī noteikts, kad ir jaunā vēlēšana diena. Un tā prognozējot, visdrīzāk varētu būt kaut kad septembrī. Bet kā uz Satversmes tiesas lēmumu reaģē varakļānieši un arī iesaistīto pašvaldību vadītāji? Neziņa par nākotni, protams, pastāv joprojām, bet tāds nedaudz gandarījums jau nu ir un iedzīvotāju atbalsta zvani un nu, tas ir tomēr tā pacilājoši un kā jau teicu, šobrīd Varakļānu iedzīvotāji tomēr atzīst to, ka kaut kāda demokrātija pastāv un ja tiešām mums saimas komisija aicināja izteikt šo viedokli un šis viedoklis bija nu, šie 84%, kas ir gana pārliecinoši un to neņemt vērā bez argumentiem, nu, tas nebija demokrātiski līdz šim. Droši vien divas versijas, vai nu darbu līdz jaunajā vēlēšanā turpin iesošie domu deputāti, vai nu tad ir nozīmēti kādi administrātori, tas jau tad ir saimas kompetencija, kā viņa lems. Bet tie trīs mēneši, tas es neredzu tādas milzīgas problēmas, vasara laiks paies ātri, katrai pašvaldībai darbi ir iesākti, budžeti apstiprināti un pie kura varianta nekas briesmīgs nenotiks un viss turpināsies un rudenī atsimēdot būs vēlēšanas, un tad jau varēs strādāt tālāk.
Ja, es domāju, ka sarakstos būs izmaiņas, jo saraksts varēs iesniegt par jaunu un noteikti, ka būs arī detāli kandidāti no Varakļāniem. Es domāju, ka šobrīd tas vairāk viss process balstīts ir emocijās. Jo, ja paskatāmies arī dažādus plānošanas dokumentus, ko izstrādājuši Varakļānu novada pašvaldība, tad attiecīgajā stratēģijā redzam tā saucamo telpiskās attīstības līkni, kas parāda, ka Varakļāniem šī telpiskā attīstība iezīmēta virzienā Jēkabpils Rēzekne. Un Madona tur ir ļoti minimāli norādīta. Protams, ka iet runa par cilvēku iemītām takām, saņemot cita veida pakalpojumus, ne pašvaldības pakalpojumus, tad tā ir tā sociālā, tā ir tā veselības aprūpe, iespējams kādas saiknes ar komercbankām, kuras bija Madonā, bet jebkurā gadījumā es domāju, ka par to pat nav šobrīd jārunā. Tātad ir jārespektē Satversmes pieņemtais lēmums. Un gan Madonas novadā, gan arī Rēzeknes novadā jāgatavojas jauna formāta vēlēšanām. Nu, es domāju, ka patiesībā jau mēs esam uz tā robeža. Mēs esam uz robežas tomēr un vienalga, jebkurā novadā mēs būsim, vai tā būs Rēzekne, vai tā būs Madona. Vienalga, mēs esam malā, tā ka nu, es diezgan tā... Es neteiksim, ka man vienalga, bet es domāju, ka mēs gan jau mēs pierastu arī pie Rēzeknes novadā dzīvot. Protams, ka cilvēkiem daudziem, kas jau daudzus gadus šeit ir varakļānieši, viss bija pierasts Madonā un nu, varbūt, teiksim, tā latviskāka puse un vairāk mēs sajūtamies šeit kā latvieši un kā latgalieši tāpat arī. Tā ka... Viss kārtībā, es domāju. Es esmu tieši pa vidu, gan viens, gan otrs, un man tādas īstas atbildes arī nav. Man labi tur, un labi tur. Nu, pareiz būtu, ka nepievienot cilvēki jau bija nobalsojuši par Madonu. Un šodien dzirdēju par radio, ka teica, ka davienot laikam Rēzekni. Bet nobalsojumi mēs, piemēram, Murmucenā par Madonu. Tā kā cilvēki nobalsoja. Nu, kāpēc tad bija, viņi visi nekas negribēja. Neviens negribēja pie Rēzeknes. Es cik dzirdēju, te garā mējot, nekas negribēja. Tā jau tagad, laikam, visi apmierināti? Nu, skaidrs. Priecīgi. Ja, tak, nu, pats pasiem. Visu laiku tur Madona bija. A, kur tagad uz Rēzekni? Pirmkārt, tur Madonā, tur mazāka pilsēta tāda. Tur vieglāk visu atrast ar Rēzeknē, tur, nu, kā ir Rēzeknē. Pēc administratīvi teritoriālās reformas Tukuma novadam pievienosies Kandavas, Jaunpils un Engurs novadi, padarot to par trešo lielāko novadu valstī. Taču kandavnieki apstrīdējuši šo lēmumu Satversmes tiesā. Uz 19 vietām jaunajā Tukuma novada domē šajās vēlēšanās pretendēs 180 kandidāti no 9 sarakstiem. Par to, kādus risinājumus viņi piedāvā, lai apvienotu novadus un uzlabotu Tukuma tēlu, šovakar kanālā RTV debatēs visu 9 sarakstu pārstāvji. Notekūdeņos zinātnieki atklāja pārsteidzošas lietas. Arī tas viens no tematiem šī vakara RTV ziņās. Sabiedrība iegūst to, ka šie lēmumi ir iespējams saulaicīgāk, tie ir brīdinoši. Mēs varam pasargāt savus iedzīvotājus. Solidarizējoties ar Latviju, arī Lietuva ir pieņēmusi lēmumu izraidīt divus Baltkrievijas vēstniecības darbiniekus. Divi Baltkrievijas vēstniecības darbinieki ir atzīti par Lietuvā nevēlamām personām, liekot viņiem atstāt valsti 7 dienu laikā. Lietuvas amatpersonas norādījušas. Divi Baltkrievijas izlūkdienesta darbinieki, kuri strādā diplomātiskā darba aizsargā, tika palūgti atstāt Lietuvu. Veicot imigrācijas kontroli, vakar konstatēti divi cilvēki, kuri mēģinājuši ieceļot Latvijā ar viltotiem COVID-19 testiem. Kopš 15. janvāra, kad šāda prasība stājusies spēkā, robežsargi atklājuši jau vairāk nekā 130 šādus gadījumus. No 1. jūlija gan visā Eiropā spēkā būs digitālais COVID-19 sertifikāts, kas pret viltojumiem būšot drošāks, ja vien, protams, viltots netiks pats vakcinācijas fakts. Šķērsojot Latvijas robežu, jau kopš pagājušā gada rudens ir nepieciešams digitālais apliecinājums jeb COVID-pas, bet no šā gada 15. janvāra arī negatīvs COVID-19 tests, kas veikts pēdējo 72 stundu laikā.
Lai pārbaudītu, kāds tiek ievērotas Grenctāles robežpunktā, atkal atgriežušies robežsargi. Grau pārvadātāji gan var traukties tālāk. Apturētas tiek tikai vieglās automašīnas. Sižeta filmēšanas laikā pārkāpumi netika konstatēti, bet kopumā, kopš šīs prasības ieviešanas, robežsargi jau konstatējuši 134 personas, kuras uzrāda biltotus testus vai tādus, kas neatbilst robežsardzes rīcībā esošiem paraugiem. Starp šīm 134 personām ir 47 Ukrainas pilsoņi, 29 Latvijas, bet 23 Lietuvas pilsoņi. Īstenībā tā tendence ir tāda, ka aizvien vairāk, jā, robežsargi konstatē šos viltošanas gadījumus. Ja sākotnēji, teiksim, pirmos mēnešus statistikā bija laikam konstatēto viltojumu, tad šobrīd aizvien biežāk, jā, un dominējošais šeit ir Ukrainas pilsoņi. Nemācēšu teikt, kādā veidā viņi pie viņiem pie šiem šo testu iegūt, bet katrā ziņā analīzes viņi nav nodevuši. Lai atjaunotu brīvu pārvietošanās Eiropā, saskaņā ar Eiropas Savienības dalību valstu un Eiropas parlamenta panākto vienošanos, no 1. jūlija sāks darboties digitālais COVID-19 certifikāts, kas apliecinās, ka cilvēks ir vai nu vakcinējies, izslimojis COVID vai arī veicis COVID-19 testu. Certifikātu iedzīvotāji varēs lejuplādēt savos vietāruņos vai nepieciešamības gadījumā izdrukāt papīra formātā. Šāds certifikāts arī būšot drošāks pret viltojumiem, jo dati, ko sistēmā ievadījusi medicīnas iestāde, ir šifrēti un apstiprināti līdzīgi kā ar elektronisko parakstu. Un es nevarēšu paņemt kāda cita cilvēka QR kodu, mēģināt to pārģenerēt ar citiem personas datiem, un tad viņš vairs nenolasīsies kā valīdzu dokuments. Tāpat kā arī ir, teiksim, ar e-parakstītu dokumentu. Ja ir veiks labojums pa vidu, tad viņš vairs nav parakstīts. Plānots, ka digitālā COVID-19 certifikāta tīmekļa vietne darbība uzsāks 1. jūnijā, bet visā Eiropā digitālais certifikāts būs spēkā no 1. jūlija. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Notekūdeņu analīzes spēja atklāt pārsteidzošus faktus par sabiedrības paradumiem. Piemēram, kādus medikamentus un personīgās higienas līdzekļus cilvēki visbiežāk lieto. Latvijas zinātnieki ir izstrādājuši pavisam jaunu metodi, kā noteikt koronavīrusa klātbūtni notekūdeņos. Un jau rudenī to izmantos vairākas Latvijas pilsētas. Un pēc tam šo metodi varēs izmantot arī citu slimību identificēšanai kādā pašvaldībā. Pamanot vīrusa klātbūtni notekūdeņos, epidemiologi attiecīgajā vietā var rīkoties tā, lai laikus identificētu saslimušos, piemēram, veiktu siekalu testus vai ieviestu kādus citus drošības pasākumus. Apmēram 5 dienas pirms slimība, kā sakot, tā sākās uzliesmojums, ja, jūs principā varat jau pamanīt, ka tā saslimstība ir. Tāpēc, kad bieži vien cilvēks vēl nejūt simptomus, bet jau šīs te vīrus ja, parādās fekālijās un cilvēks vēl nejūt, ka viņš saslimst. Metodas izstrādes procesā iesaistījās Rīgas Tehniskās universitātes, Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centra, kā arī Valsts vides zinātnes institūta bior pētnieki. Viņa rāda tendences un tad... Un, principā, viņš ir signāls, pirmais signāls, kad šajā pilsētā kaut kas nav. Un tā izziņā viņa unikāli, jo savādāk pirmais signāls būtu saslimušie cilvēki slimnīcā. Metodas izstrādes procesā paraugi ņemti dažādās Latvijas pilsētās, bet jau oktobrī notekūdeņu monitorings turpināsies vismaz 10 pilsētās, kas tiks izraudzīta sadarbībā ar slimību un profilakses kontrolas centra epidemiologiem. Sabiedrība iegūst to, ka šie lēmumi ir iespējams saulaicīgāk, tie ir brīdinoši. Mēs varam pasargāt savus iedzīvotājus. Mēs varam saulaicīgi plānot lietas, kas ir arī svarīgi vai, piemēram, uzņēmumiem lieliem, vai atsevišķās pašvaldībās arī nu, tīri praktiski, arī mēs skatāmies mācību iestādes pansionāti. Dālis Juhna, RTV uzsver, izstrādātā metode ir salīdzinoši lēta, tomēr efektīva. Tam piekrīt arī institūta Bior direktors Aivars Bērziņš, uzsverot, ka šī informācija aptver krietni plašāku sabiedrības daļu. Šādas notekūdeņu sistēmas atspoguļo daudz plašākā mērogā arī ar lielāku iedzīvotāju skaitu tvērumu var norādīt uz tiem signāliem, kuri
kuri liecinātu par to, ka saslimstība, piemēram, pieaug vai krīt. Valmiera ir viena no pilsētām, kuras notekūdeņa metodas izstrādes laikā tika monitorēti. Šeit attīrīšanas iekārtu laboratorijā notekūdeņu analīzes veic regulāri. Nosakam fosforu, slāpekli, BSP, ČSP un citus vēl rādītājus kā smagos metālus, naftu. Un tad no tā mēs tad secinam, kā tad ir ieplūdes rādītāji, cik piesārņot ar ieplūde un attiecīgi, cik tīrs ūdens nonāk gaujā. Ir attiecīgas laboratorijas, noteikti, ka notekūdeņā šīs slimības, kaut kāds patogēnas atrast var. Zinātnieki uzsver, ka izstrādāto metodi nākotnē varēs pielietot arī citu slimību noteikšanai, iedzīvotāju radītajos notekūdeņos. Tāpat šo metodu var izmantot arī, lai daudz precīzāk noteiktu slimības perēkli, jau kādā konkrētā afidu vai pat ēkā. Lauri Jansson, Marks Sēķis, RTV. Pēc dažām dienām vakcinētie un izslimošie COVID-19 varēs sākt jau izmantot dažādus atvieglojumus. Kamēr daļa iedzīvotāji sociālajos medijos pauž gan prieku, gan raizes, veselības ministrijā ar šādiem soļiem cer, ka vakcinēties dosies aizvien vairāk cilvēku. Šobrīd Latvijā abas potes ir saņēmuši 23,6% iedzīvotāju. Vidzemnieku viedokli skaidro devās Emils Višķers. Vidzeme vakcinēšanās ziņā nav līdere, šo lomu ieņem Rīga un Kurzeme. Tieši tāda attieksme kaut kur pa vidu ir arī RTV ziņu dienesta aptaujātajiem iedzīvotājiem. Es nezinu, vai cilvēkiem tas varētu tik viegli izmainīt domāšanu. Es varbūt tā nedomāju, tad ir jāsaprot. Iespējams, ka ļoti daudz cilvēks tas pamudinās, ka viņi varēs beidzot to darīt, tas varētu tā kā viņus pamudināt tajā visā, bet... Nezinu, cik es esmu redzējis, ja kāds ir pārliecināts par to, ka viņš to negrib darīt. Nezinu, vienkārši pašam jāgrib. Un jāsaprot vienkārši būtība, nu, manuprāt. Nu, es domāju, ja notiks kaut kādi pasākumi, uz kuriem viņi vēlās iet, tad noteikti, jā. Tāpēc, ka cilvēki grib apmeklēt kultūras pasākumus, kā piemēram teātri, un ceļot. Grūti spriest, es pieņemsim nemaz uz tiem atvieglojumiem neskatos, es domāju, ka, nu, veselība būtu primārais, un tad jau tie atvieglojumi. Protams, es uzskatu, ka nu, kaut kāds cilvēkiem, kas ir vakcinēti, viņiem ir jādod kaut kādas nu, teiksim, iespējas, ka viņi varētu būt kaut kādi nu, atbalstāmi un tādā veidā, ka var aiziet kaut kur. Vai... Kad stāsies spēkā atvieglojumi un vērsies vaļā daudzas vietas, to starp teātri, kino, izstādes, koncerti, kā arī varēs doties baudīt sporta pasākumus, vairums RTV ziņu aptaujāto atzīst tieši dažādie pasākumi ir tie, pēc kā visvairāk alks sabiedrība. Teātris. Apmeklēšu teātri, noteikti. Nu, tad redzēšu kādu teātra izrādi. Un apskatīšos, ko aktieri izdarījuši pa šo laiku, kamēr viņi neko nevar darīt. Mierīgi sēž savās mājiņās un kaut ko domā un dara. Manuprāt, tā būtu tāda pirmā lieta, ko es varētu tā. Kā jums? Es pat jau godīgi nezinu, kas būtu pirmā lieta. Nu, es nezinu, došos, protams, sākumā kaut kur paēst. Nu, labi, tagad jau var ārā noteikt kādu koncertu vai, jā, tā. Vai vasarā uz kādu festivālu. Sporta. Bāras, ne, kino nav bijis, televizors skatos, uz sports pasākumu aprāt. Es aizbraukšu radiniekam līdzi, viņš vadā pretis, es aizbraucu viņam līdzi ekskursijā par tepat uz Igauniju, uz Tallinu, uz Viļņu, tepat pa Latviju, krustām šķērsām, es izbraukšu vēl. Vairāk nekā 213 tūkstoši iedzīvotāju, kuri ir pilnībā vakcinējušies, varēs baudīt daudz vairāk dažādus kultūras, sporta un izklaides pasākumus. Kā liešu epidemiologi, tas liek cerēt, ka rudenī vakcinēto skaits sasniegs tādu līmeni, lai pamazām atceltu ierobežojumus pavisam. Tikmēr Liepājnieki nesot vienisprātis par atvieglojumiem vakcinētajām personām. Veselības ministrijas skaidro, ka atvieglojumu vakcīnu saņēmušajiem cilvēkiem esot jāskat kā izņēmums, jo uz pārējo sabiedrību joprojām attiecas tie paši COVID-19 ierobežojumi, kas ir spēkā jau tagad. Piemēram, ja rudenī COVID-19 saslimstība pasliktināsies, tad darba klātienē drīkstēs turpināt vien tie uzņēmumu darbinieki, kuri vakcinēti vai pārslimojuši koronavīrus, un viņiem pēc būtības nekas nemainīsies. Valdība gan joprojām nav lēmusi par to, vai pakalpojums klātienē varēs saņemt bērnu līdz 15 gadu vecumam, kuri pašlaik nevar vakcinēties pret COVID-19. Tas pamazām mainīsies, bet šobrīd vēl nevar. Līdz ar ko mums ir jārod tāds risinājums, kurš ir gan drošs, gan vienkārši lietojams visiem iesaistītajiem. Mums visi šīs pašas situācijas būs jārisina. Sākot no situācijām ārstniecības iestādēs, kad cilvēki, kas ir vakcinēti, dodās
uz saņemt kādas procedūras vai veikt operācijas, un viņiem prasa testus vēl ar vienu, ja, teiksim, šādas situācijas būs jāvērtē. Jāvērtē būs situācijas, kur, piemēram, atkal vai var dzemdībās piedalīties, teiksim, tēvi. Skaistumkopšanas nozarē strādājošā uzņēmuma Vinkad Barbershop īpašnieks Elgars Roga jaunos noteikumus vērtē pozitīvi norādot, ka daļa darbinieku jau ir izgājuši visu vakcinācijas kursu, daļa ir saņēmuši pirmo poti, bet citi vēl plāno to darīt. Tas viss veikts, lai veiksmīgi turpinātu uzņēmuma darbību. Prognozēt nav viegli, ir zināms bardaks. Bardaks ir diezgan liels, bet tajā pašā laikā nu, arī valdībai nav viegli. Nu, nav jau tā, ka valdībai ir skaidrs un ir bijusi pieredze kādā veidā un kā strādā, tāpēc arī mēs viņus saprotam. Viss, kas mums atliek, ir pielāgoties, darīt maksimāli labi, ko mēs varam izdarīt un sadarboties. Tāpat valdība lēmus, ka no 15. jūnija cilvēki, kuri pārslimoši vai vakcinējušies par COVID-19, varēs piedalīties publiskos pasākumos, profesionāls pilnveides kursos, laulību ceremonijās, apmeklēt kafēnīcas, kino, teātri, izrādes un koncerts. Liepājas ielās aptaujāti iedzīvotāji gan nav viensprāts par gaidāmajiem atvieglojumiem. Tas varbūt kā motivators varētu strādāt tiem, kuri vēl nav vakcinējušies. Personīgi es kā nevakcinēta, gribētu kaut kādu vienlīdzību. Es neesmu kategoriski pret, bet es gaidu arī kaut kādas drīzākas atvieglojumas pārējo. Esmu vakcinējusies un viss. Un tas ir tikai normāli. Cilvēkiem sev jāaizsargā. Ja pasaulē ir izdomāt tādu lietu kā vakcīnas, kāpēc to neizmantot un nepasargāt sev. Īsti laikam neatbalstu. Man liekas, ka tā ir tomēr brīvizvēle, ko darīt un ko nē. Ņemot vērā aizvien rūkošo COVID-19 saslimstību, šobrīd tie ir 306 cilvēku uz 100 tūkstošiem iedzīvotāji, valdība nākamajā ministra kabineta sēdē plāno lemt par atvieglojumiem un ierobežojumu atcelšanu arī tai sabiedrības daļai, kur nav vakcinējusies. Šeit plāno izmantot iepriekš plaši izskanējušo luksofora principu, taču pašlaik gan īsti nav skaidrs, kādas ierobežojumus plānot samazināt. Jānis Proģis Cinis, Elvis Puķēvits, TV Kurzem. Un par vakcināciju arī turpinām. Ar lielu atsaucību no iedzīvotāju puses Skrundas novadā notika izbraukuma vakcinācija pret COVID-19. Uz to īpaši tika aicināti seniori un tie iedzīvotāji, kuriem pašu spēkiem nebija iespēja nokļūt līdz tuvākajam vakcinācijas centram, bet plašāk stāsta Skrundas televīzija. Nīgrātas pagasta atpūtas centrā rīt agrumā vērojama rosība. Šeit ar veselības centra 4 uzraudzību notika iedzīvotāja vakcinācija pret COVID-19. Atsaucība bija liela, interesi izrādīja 50 pagasta iedzīvotāji. Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta nodaļas komunikācijas koordinātore Ieva Stūre atzīst, ka izbraukumu vakcinācijas uz reģioniem aizsāktas pirms mēneša. Sākumā tās organizētas Latgalē, kur reģistrēta viszemākā vakcinēšanās aktivitāte. Tas ir tuvākais veids, kā sasniegt seniorus vai cilvēkus, kuriem ir grūti pārvietoties, kuri nevar aizbraukt paši saviem spēkiem līdz tuvākajiem liela mēroga vakcinācijas centram. Tā ir iespēja savakcinēt arī cilvēkus, kuri dzīvo attālākās Latvijas vietās. Izbraukuma vakcinācijas Skrundas novadā organizēta tādēļ, ka iedzīvotāji ziņojuši par garajām rindām pie ģimenes ārstiem, kā arī šeit bijuši augsti saslimstības rādītāji. Uz šo brīdi 14 dienu kumulatīvais COVID-19 gadījumu skaits Skrundas novadā ir 572 gadījumi uz 100 tūkstošiem iedzīvotājiem. Izbraukuma vakcinācijā tika izmantota Johnson & Johnson meitas uzņēmuma Janssen vakcīna, kurai paredzēta viena vakcinēšanas deva. Bet ņemot vairāk, mums ir arī 16-17 gadus veci jaunieši, kur nevar vakcinēties ar Janssen, kur var vakcinēties tikai ar Pfizer, tad līdzi tiek parasti ņemtas arī Pfizer vakcīnas, kas starp vakcinētajiem saslimstība ar COVID ir 50 reižu mazāk nekā starp nevakcinētajiem. Vakcinējušies jau ir 30% Latvijas iedzīvotāji vismaz ar vienu vakcīnu. Turpat vēl katrs trešais mūsu vidū jau ir pasargāts. 12% vairāk pieaugušo Latvijas iedzīvotāji ir saņēmuši abas dāvas, tātad viņi ir pilnībā pasargāti. Viņiem nav vairs jāuztraucās par šo vīrusu. Līdz ar to aicinam pārējos iedzīvotājus sekot šim piemēram. Kopumā jau turpat vai 500 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji ir saņēmuši vakcīnu. Es sāku, man nezināju. Pēc tam jau mamma pateica, ka te ir vakcinēšana var. Tad jau es pieteicos arī. Es citu nemeklēju. Sākumā vismaz nevidu potēties. Es dzirdēju, ka būs vēlāk kaut kāda atbrīvojuma tiem cilvēkiem, kas ir potējušies. Piemēram, uz koncertiem varēs iet tā tālāk, tāpēc es izdomāju potēties. Es esmu priecīgs, es gribu no vispār uztraukumu. Vakcinācijas Skrundas novadā bija paredzēta visiem novada iedzīvotājiem, bet īpaši tika aicināti pieteikties seniori un iedzīvotāji ar hroniskām slimībām, kam pašu spēkiem ir grūtības nokļūt līdz tālākiem vakcinācijas punktiem. Rudbāržu pagastā šo iespēju izmantoja 60 iedzīvotāji. Sevi pasargātu pārējos vēl un
varbūt darbvietā arī vajag. Mums jau cilvēkiem jāstrādā kopā. Jā, pie ģimenes ārsta es gribēju, bet nu, tur bija diezgan ilgs laiks jāgāja. Šī ir ļoti labi izdarīta. Kādreiz es biju pret visu laiku, bet nu, beigās izdomāju, ka nu, tomēr jau vajag. Jo Skrūns novadā diezgan es dzirdu, ka daudz slimo. Un pat cik šī te rubāžos ir, tad arī tā izlēja. Ja jau piebraucu klāt, un ko tad vairs gaidīs? Un gan jau tāpat vajadzēs kādreiz pie daktariem, vai kur gan jau nelaidīs tā, ja nebūs arī. Un jau arī kaut kas savai drošībai. Izbraukumu vakcinācija notika 3 novada vietās, pēdējā no tām Skrundā. Diāna Droskalna par šādu iespēju uzzinājusi internetā. Es izlēmu vakcinēties tādēļ, ka notiks varbūt kādreiz kaut kādi pasākumi, un lai es nedabūtu to covidu, tad es uztveru to kā saivis pasargāšanu. Skrūnas nodā šai izbraukumā kopumā vakcinēti 180 iedzīvotāji. Nākamās izbraukuma vakcinācijas plānotas 31. maijā Kārsavas novadā, 1. jūnijā Aglonā, 3. jūnijā Rēzeknes novadā. Ik viens COVID-19 vakcīnai aicināts pietiekties pie sava ģimenes ārsta pa tālruni 8989 vai vietnē manavakcina.lv. Anna Kožerenoka, Matīs Lejs, Skrundas televīzija. Valdība ir pieņēmusi lēmumu atļaut izlaidumus klātienē ārpus telpām līdz 40 cilvēkiem. Un arī Talsa novada skolēni un pedagogi cer atzīmēt šo nozīmīgo dienu, daļai tā būtu pirmā tikšanās reize šajā mācību gadā. Netikšanās ar klases biedriem, komunikācijas trūkums ar skolotājiem, bet galvenokārt motivācija mācīties ir bijuši lielākie izaicinājumi. Šis mācību gads ir bijis pamatīgs izaicinājums ikvienam – skolēniem, pedagogiem un arī vecākiem. Talsu novadā ir tādas klases, kuras dažādu apsvērumu dēļ klātienē satikās vien pāris nedēļas vai dažas dienas. Lai gan skolēni savā starpā komunicēja dažādās tiešsaistes platformās, tā nebūtu nav tāda saskarsme, kā esot skolā. Kas varbūt tev visvairāk pietrūka mācoties no mājām? Es domāju, kontakts ar klases biedriem un tas, kā skolotāji klātienē mācījotas, ir daudz savādāk, kā viņi mācas tiešsaistē un kā klātienē. Noteikti klases biedri. Viņi diezgan daudz pietrūkuši šajā gadā. Nu, patīk sarunāties ar citiem cilvēkiem. Tas ir pietrūcis. Talsu pamatskolas direktors stāsta, ka ļoti grūts posms ir bijis februārs un marts. Tad pedagogi saprata, ka bērni ir noguruši, viņiem trūks motivācija, sekmes nedaudz pasliktinājušās un tika meklēti risinājumi. Tā ieviesta vērtējumu uzlabošanas diena. Pēc sastādīta konsultācija grafika skolēni koncentrējās tikai vērtējumu uzlabošanai tajos priekšmetos, kur viņiem tas bija nepieciešams. Un mēs sapratām, ka tas strādā. Jo tie skolēni, kas, jūs zināt, ir tādi čaklāki, tiem bija, var teikt, tāda brīvdiena, lasīšanas diena. Viņi varēja izmantot grāmatu lasīšanai vai citām nodarbēm. Bija grūtības sakoncentrēties, dabūt motivāciju, bet viena lieta, kas ļoti motivē, bija tas, ka tā doma, ka, ja es nemācīšos labi, tad es varētu nepabeigt klasi ar saviem klases biedriem. Es visu laiku cerēju iemācīties kaut ko jaunu un vairāk apgūt to, ko jau esi iemācījies. Kā ar sekmēm? Sekmes bija diezgan labas, bet es domāju, ka varētu būt labāks, ja būtu gājis skolu. Priecīgi mēs par šo te mācību gada formu, kā jau visi nēsam, bet jāsaka, ka ir jau arī savs plus lietas, ir savs labās lietas. Šīs te digitālā pratība, kas ir, ko varēja pilnveidot gan skolēni, gan skolotāji, nu tā ir tā viena no lielākajām plus lietām, kas ir tas lielākais, viens no lielākajiem ieguvumiem. Šim apgalvojumam piekrīt arī skolēni un pedagogi. Lai gan brīžiem bija grūti sevi motivēt apsēsties pie datora ekrāna, apgūtās digitālās prasmes noteikti noderēs arī turpmāk. Noteikti bija liels progress skolotājiem tehnoloģiju lietošanā. Attiecīgi, nu, tīri par šīm te komunikācijām, Zoom stundām, ļoti liela izaugsme, un es domāju, ka pozitīvi bija tas, ka mēs ļoti ātri radām vienošanos, vienotu konceptu skolā, kā mēs to darām, cik un kāda apjomā mums ir šīs Zoom stundas, kura ir tā platforma, kāda ir informācijas apmaiņa. Es iemācījos labāk, kā rakstīt ar datoru, es iemācījos arī, kā labāk operēt ar internetu un pieslēgties un sazināties ar skolotājiem caur e-pastu.
Kā informē Talsu novada izglītības pārvaldes vadītājs, visās novada skolās būs pagarinātais mācību gads, kad tiem skolēniem, kuriem kādā mācību priekšmetā gala atzīme ir zem 4 ballēm, būs iespēja to izlabot. Bet šādi pagarinātie gadi ir bijuši arī pirms pandēmijas un vēl ir pāragri spriest, vai zināšanu līmenis ir pasliktinājies. Objektīvais vērtējums varētu rasties tanī brīdī, kad skolēni atgriezīsies uz jau drusciņu ilgāku laiku klātienē, Nu, tad arī skolotāji varēs tā kārtīgāk izvērtēt, kādas tad ir šīs objektīvās zināšanas un prasmes. Baiba Demberga, Terēze Matisone, TV9 Pakalni. Vietējie Daugavpils aktīvisti ceļ trauksmi par kādreizējās sanatorijas Mežciems kompleksa stāvokli. Par to jau tūdaļ pat plašāk sižetā. Sen jau to vajadzētu darīt. Sen. Nu, smagi man par to runāt. Jau aptuveni divus gadus Daugavpilī pašvaldību mēģina iegādāties kādreizējās sanatorijas Mežciems ēku kompleksu. Kamēr ēkas ar katru gadu pamazām iet bojā, pašreizējais īpašnieks nevēlas tās pārdot par piedāvāto cenu. Tikmēr vietējie aktīvisti ceļ trauksmi par kompleksa stāvokli. Un plašāk stāst LRT Plus. Mežciema sanatorija būvēta 1883. Gadā, un ar dažiem pārtraukumiem tā funkcionēja gandrīz 100 gadus. Savas durvis tai nācās slēgt līdz ar Latvijas neatkarības atgūšanu. Šīs medicīnas tā sistēma, kas bija padomju saimnieks, bija ļoti smagnēja, tāda mēroga piemērot veco infrastruktūru strauji attīstītā medicīnas sistēma. Protams, tas bija neiespējami tā šķiet, bet izdomāt kaut ko alternatīvu. Jā, tā tam bija jābūt vienkārši ļoti ģeniālām plānām. Tika lemts objektu privatizēt. Laika gaitā tas mainīs īpašnieks vairāk kārt. Pirms divām gadiem starp Daugavpils domi un Mežciema sanatorijas patreizējiem īpašniekiem Siedita un Te tika noslēgts nodoma līgums, kas paredz, ka doma iegādājas bijušās sanatorijas ēkas un to teritoriju atbilstoši cenai, ko noteiks neatkarīgs nekustamā īpašuma eksperts, ar nosacījumu, ka tā nepārsniegs 330 000 eiro. Šis vērtējums bija, ja nemaldos, 90 000 mazliet pāri, mēs tā tad arī Šim te īpašniekam nosūtījām šo te paziņojumu, kad tā tad ir veikts šis te novērtējums un tā tirkus vērtība ir noteikta. Nu, diemžēl īpašnieks nepiekrita šim novērtējumam. Uzņēmumos iedita un te pārstāvis atbildi sniedz elektroniski un norāda, ka vērtējot pēc valsts zemes grāmatas vidējiem tirgus datiem cenas zemei, uz kuras atrodas ēku kompleks, viens sastāda ap 471 000 eiro, neskaitot ēkas. Viņš nepiekrīt novērtējumam, tomēr uzsver, ka ir gatavs turpināt sadarbību ar pašvaldību un arī ar tās atbalstu attīstīt kompleksu. Tikmēr Mežciema biedrība, kas iestājas par šī vēsturiskā Daugavpils mikrorajona sakārtošanu, atzīst, ka ir jārīkojas steidzami. Sen jau to vajadzētu darīt. Sen. Nu, smagi man par to runāt. Lai atjaunotu to, kas ir postīts 30 gadus, nu, ir vajadzīga pirmkārt griba, liela griba. Ir vajadzīgi investori, ir vajadzīgs pašvaldības atbalsts un pats galvenais. Ir vajadzīgs valsts atbalsts. Bijušā Mežciema sanatorijas kompleksa attīstībai būtu iespējams piesaistīt gan Eiropas fonda naudas, gan attīstīt to ar privātu investoru palīdzību. Taču kamēr nav panākta vienošanās ar kompleksa īpašnieku, Daugavpils doma nevar uzsākt darbu, ja detalizētākā attīstības plāna izstrādes. Jevģēņis Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+. Lai novērstu turpmāko vētru izraisīto jūras krasta eroziju un nepieļautu Liepājas notekūdeņa attīrīšanas iekārtu daļai iegrūšanu jūrā, ir uzsākta būnas jeb molijas būve. Tā kā remontdarbu laikā tiks demontēts vienīgais piebraucamais ceļš turpat šķēdē esošajam memoriālam holokaustu upuriem, to pielāgojot smagai tehnikai, turpmākos divus gadus iedzīvotājiem piekļuvu piemiņas vietai tiks liekta. Būnas izbūves projekts tika uzsākts jau vairāk nekā pirms diviem gadiem, bet tā kā nācās to pilnībā pārtaisīt un veikt jaunu iepirkumu konkursu, celtniecības darbi uzsākt tikai šovasar. Būvdarbu laikā kāpu zonā tiks izveidots piebraucamais ceļš, kas ved līdz jūrai, kā arī demontēts piebraucamais ceļš memoriālam, kas pirms dažiem gadiem tika izveidots no metalurga krāsnes izdeģiem. Šis te segums tika saudzīgi demontēts,
visdrīzāk izbērts stāvlaukumā, un pēc darba pabeigšanas viņš tiks atjaunots tādā izskatā, kā viņš ir patreiz. Kā TV Kurzem skaidroja atklātā sabiedriskā fonda Liepājas ebreju mantojums pārstāve, turpmākos divus gadus piekļuvu memoriālam būs liegta. Izņēmums varētu būt oficiālās atceres dienas. Tāpat jau vairākus gadus pie atceres vietas piebraucamā ceļa, kas ved līdz labiekārtotajai autostāvietai, ir uzstādīta ceļa zīme tālāk braukt aizliegts, jeb tautā dēvētais ķieģelis. Fonds skaidro, ka pēdējos 10 gadus šo vietu iecienījuši atpūtnieki, kuri bojā ceļu segumu ar motocikliem un citiem braucamajiem. Tā lieto alkoholu un piegružo teritoriju, tāpēc nācies piekļuvi slēgt. Šāda informācija rakstiski sniedz atklātā sabiedriskā fonda Liepājas ebreju mantojums direktora Ilana Ivanova. Fonds saprot, ka tas var radīt problēmas vecāka gadagājuma cilvēkiem, kuriem ir grūti veikt lielāku attālumu, bet pašreizējā situācijā domājam, ka memoriāla apmeklētāji, izstaigājot šo nelielo ceļa posmu, to varētu uztvert kā dzīvo gājienu un kā veltījumu ebreju glābējiem un nevainīgo upuru piemiņai, kad nāvēja nolemtie cilvēki ar kājām tika aizdzīti uz nogalināšanas vietu, kur tika nošauti. Būvdarbu veikšanas vietā tikšot uzstādīta norāde ar kontaktinformāciju, lai nepieciešamības gadījumā varētu sazināties un saskaņot piekļuvas laiku memoriālam. Monts Saldinieks, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Salas novadā atrodas divi no kopumā 16 Latvijas teritorijā esošajiem Strūves ģeodēziskā loka punktiem. Viens no tiem ir Dabors kalns, kas atrodas Sēlpils pagastā. Lai padarītu zināmāku šī punkta atrašanās vietu un lai to popularizētu iedzīvotāju vidū, šobrīd notiek infrastruktūras izveidu un arī skatu torņa būvniecība. Salas novada Sēlpils pagastā, vietā, kur agrāk bija aizaudzis mežs, šobrīd izveidots plats ceļš, kura galā skatam paveras aptuveni 33 metru augsts skatu tornis. Torņa izbūve ir jau tuvu noslēgumam, tāpat paveikta lielākā daļa paredzēto apkārtējās teritorijas labiekārtošanas darbu. Būvniekiem SIA Ramda C lielākos sarežģījumus rada objekta atrašanās vieta. Strūves ģeodēziskā loka punkts Dabors kalns atrodas Taborkalna virsotnē, kas ir augstākais paugurs Sēlpils apkārtnē un paceļas teju 158 metrus virs jūras līmeņa. Diezgan ilgstoši tas viss ir prasījis laiku, gan šī konstrukcija piegāde uz šo konkrēto vietu, gan arī montāža pietiekam liela augstumā, kas bija gan sarežģīts pasākums. Bet esam diezgan pieredzējuši dažādu telekomunikāciju mastu un torņu būvniecībā, tā ka tas noteikti nebija lielākais izaicinājums, kas mums ir bijis. Ideja par Strūves ģeodēziskā loka punkta Dabors kalns vietas labiekārtošanu Salas novada pašvaldībai bija jau pirms vairākiem gadiem, kad vietvara ieguva šo zemes gabalu savā īpašumā. Tagad, īstenojot Eiropas reģionālās attīstības fonda atbalstītu projektu, starptautiskā turistu maršruta Strūves ģeodēziskais loks izveida, radusies iespēja plānoto realizēt dzīvē. Lejā, kur ir piebraucamais ceļš, tur paredzēta autostāvvieta piecām vieglajām automašīnām un autobusam, kā arī tualete un informācijas stends. Un tālāk, noliekot mašīnu, mēs jau dodamies augšā, kur ir skatu platforma, skatu tornis, un vēsturiskais Strūves Daborkalna punkts. Dabors kalns. Viņš nosauks īpatnējos locījumos, jo tas šis nosaukums ir saglabāts no tiem laikiem, kad šeit tika veikti uzmērījumi 19. Gadsimtā. Protams, ka pat labam te nav nekāda skaistuma. Redziet, šeit ir īpaši atzīmīta, kur tas punkts ir noslēpies. Mums ir liels prieks par to, ka esam spējuši piesaistīt līdzekļus, lai projektā, protams, un ka spējam šeit kaut ko skaistu izveidot. Mums būs arī piemiņas akmens šim te punktam. Un es tāpēc, ka apglabājam, bet tāpēc, ka akmens ir viss ilglaicīgākais priekšmets, materiāls, kas var saglabāt informāciju. Tāpēc mēs esam izvēlējušies akmenī iekalt uz mūžīgiem laikiem šo informāciju, ka tas ir Dabors kalns, ka tas ir punkts un ka tas ir starptautiskas nozīmes industriālais mantojums mūsu nākamajām paudzēm. 19. Gadsimtā, lai Fridrihs Georgs Strūve un Karls Fridrihs Tenners varētu veikt ģeodēziskos mērījumus, viņiem vajadzēja būvēt augstus koka torņus. Jaunā skatu torņa apmeklētājiem nekas nebūs jāmēra, bet viņi varēs piedzīvot to sajūtu, kāda ir no augšas pāredzot plašu teritoriju un izprast, uz kuru pusi pirms diviem gadsimtiem tika vērstas mērierīces zemes izmēru un formas noteikšanai.
stāsta arhitekta Laura Krastiņa. Skatu torņā augšējā platformā jumta plaknē griestos tiks norādīti virzieni uz pārējiem strūves uzmērījuma punktiem. Tad būs norāde, ka mēs atrodamies Daborkalnā un skatoties, piemēram, kādā no virzieniem atrodas Kreidzburga, Arbidāni, Daudzeva, Bristena, Sestukalns un tā tālāk. Būvnieks sola, ka skatu torņa apmeklētāji varēs justies droši, jo tērauda konstrukcijas ir stipras un margas būs no visām pusēm. Drošības ziņā šeit nekāda riska nav, tikai pašam cilvēkam psiholoģiskā noturība ir pret to, ka pakāpienu un virsmas šis režis viss ir caurredzams, ja, un vienīgi šis faktors var nospēlēt lomu, bet, manuprāt, nekāda drošības cita riska nav. Būvdarbus objektā paredzēts pabeigt tuvāko nedēļu laikā. Projektā, kurā Jēkabpils pilsēta un Salas novads sadarbojas ar Anikšķai reģionālā parka direkciju Lietuvā, paredzēts labiekārtot infrastruktūru vēl divos strūves ģeodēziskā loka punktos, kā arī īstenot apjomīgu informēšanas kampaņu, veidojot interaktīvu izstādi, uzņemot filmu, izstrādājot starptautisku turisma maršrutu, kā arī veicot vēl citas aktivitātes. Projekta kopējās izmaksas ir vairāk nekā 850 tūkstoši eiro, no tiem Salas novada indikatīvā summa vairāk nekā 340,7 tūkstoši eiro. Projektu līdzfinansē Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības programma un pašvaldības, bet galvenais finansētājs ir Eiropas reģionālās attīstības fonds. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Šīs bija RTV ziņas pulkstens 7:00, jau pēc īsa mirkļa skatieties laika prognozi, pēc tam jūs ekrānos raidījums veiksmes formulu, bet mēs ar jums vēl šovakar tiekamies RTV ziņās pulkstens 9:00.